šodien laba diena. Viss sakrit ļoti labi. Gan labs laiks, gan laba spēle mūsu izpildījumā, labs rezultāts. Kā jau tu teici, aizvīk to spēļu skaits, vēl gols vienkārši. Šodien viss sakrit tā kā vajag. Liels prieks, ka ieguvām 3 punktus un tiešām dominējām visu spēli. Domāju, ka ļoti pelnīti. Jā, viņi ļauj mums diezgan brīvi spēlēt, vai arī mēs vienkārši labi izspēlējām tā, ka viņi nekur nepaspēja līdzi. Bet jā, tiešām, es domāju, ka mēs dominējām no pirmām minūtēm, vienīgi iesistām vēlāk to pirmo golu, nekā gribētos varējām iesist jau pašā sākumā. Bet nu, galvenais, ka vinējām. Tāds arī bija plāns – parādīt labu sniegumu, sagraut pretinieks, lai varētu pie lieldienu galda ar ģimeni mierīgi apsēsties un zināt, ka darbs ir labi padarīts ar labu garstāvokli. Tāds plāns ir vienmēr. Man vienmēr izdodās, bet šodien tiešām, kā jau es teicu, ļoti labi viss sakrit. Superīga diena un tagad tiešām var atpūsties kopā ar ģimeni. Nu jā, nebieži man sanāk izrauties tādos momentos, kad var iesist un šodien tiešām sanāca un čaļi vēl man pārmet, ka bijās ir otrais iekšā, bet redz, man nav tā pieredze, cik daudz tie vārti priekšā, lai gan tiešām varēja gūt vēl viens vārts.